ierakstās, ierakstās. Šis ir pirmais sniegs. Kādās mums ir? Oh. Kaķi kājiņas ir, ko sunīši kājiņas. Ziet, jau ir sunīs pastaigājās, jau ir lapiņas apsnigušas. Nu, sētnieki šitā, mums ir ritiņa celiņš tāds slapis, tev ir salīs. Nu, pirmais sniegs ir lieta, īstenībā. Te ir brības gatve kaut kādas. Pie tēkas. Te patās, jā. Ā, arī ka numuri paspīdināja, jā, arī mājas. Te tāda reklāma ir, lai zinātu, ka tiešām tas notiek 2017. Gadā, 25. Oktobrī. Tāda reklāma ir. Tas ir tāds ļoti labs rādītājs par reklāmas rādīt. Nozīmē to, ka viņas grūti viltot ir, grūti viltot. Es esmu zandalēm iznācis ārā, īstenībā. Es esmu zandalēm pa sniegu staigāju. Un tā, viņš ir tāds variants, te baigi labi. Nu, sniegs nav dīk liels, bet, nu, galvenais, vai man ir atslēgas, ko tā. Jā, man iestāk, ka tā būtu ārā palikt, tad tas jau vāks. Iesim sētā, pasīsimies, kas sētā ir. Iziesim caur mājai. Tā. Tā atslēg ir. Ah, ide zin, gaisa. Super. Es jau gribēju pikniku taisīt. Gaisma, kur ir gaisma? Ah. Un tad būs sēta. Kas ir pēc sēta? Būs tie pēc baļķa valda. Ah. Baga, gaisma, man gaisma. Oh, gaisma rādījās. Ziet, gaisma. Pēc lietas līstas, ka sēta tiešām sniegs. Es tur biju mans pēdus, arī sniegāju. Nu, lietas, es domāju, ka līdz rītām, nu, teik, ka nebūs šis pasākums, jā. Es piefiksēju šo brīnumu Latvijas. Domāju, mēs esam tropiskā joslā. Es jokoju. O, tad arī gaismi ienigrā. Nu, baigi manī, kas tur varētu staigāt. Ā, nekas cilvēks arī darās galvā. Nē, es vienkārši reakciju. Nu, vienā sakot šitā. Tas bija viss, tas bija pirmais sniegs Rīgā.